Re, viss ēters ir te! Jau tālajā 1919. Gadā ir atrodamas saknes Godasardzes štāba bataljonam. Savukārt Godasardzes rota tika izveidota 1992. Gada 1. Maijā, paturot iepriekšējos pamatu uzdevumus, un jau 1992. Gada 11. Novembrī tika atjaunota Godasardzes pie brīvības pieminekļa. Un šodien uz sarunu mums pievienojas Nacionālo bruņoto spēku Godasardzes rotas štāba bataljona komandieris Kaspars Kukša. Labrīt. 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 Paldies, ka šorīt esat pie mums. No Godasardzes rotai šogad apritēja 30 gadi, tāds zīmīgs skaitlis. Nu, dienu Godasardzes ikdienā redz ik viens, kurš kaut reiz ir gājis garām brīvības piemineklim, un tur stāv arī Godasardze. Kādi ir Godasardzes tie pamata uzdevumi vēl? Nu, tad viens no tiem pamata uzdevumiem, ko jau, kā jūs minējāt, viss redz, tad ir šī te Godasardze pie brīvības pieminekļa. Pie Rīgas pils. Šodien esmu parādes formas starpā, tāpēc, ka tas, ko jūs minējāt ziņās, šodien ir Turcijas aizsardzības ministra vizīte, tad šo te vizīšu nodrošināšana arī ir Godasardzes rotas ikdienišķas pamata uzdevums. Un, protams, visi tie uzdevumi, ko mums deleģē Nacionālajie bruņotie spēki, mēs tāpat tās kā citas vienības, arī esam vieglo kājnieku vienība un ikdienā trenējamies, lai krīzes gadījumā varētu aizsargāt Latvijas valsti. Un tomēr Godasardze ir nu, tāda ļoti, ļoti īpaša. Kādām īpašībām jāpiemīt karavīram, lai viņš kļūtu par Godasardzes rotas dalībnieku? Nu, līdz šim vispār, nu, tādi mēs, droši vien, kad runāšu, droši vien stereotipiski, bet mēs droši vien meklējam staltus un sportiskus cilvēkus, kuri, tas ir liels gods būt Godasardzē. Un sargāt šo te mums svarīgo brīvības pieminekli un arī būt reprezentīvam, tā teikt, visas pasaules acīs, jo visa pasaule redz tevi. Sievietes arī ir Godasardzē? Nu, tad tas ir tas jautājums, par ko mēs šodien droši vien pārspiedīsim. Sievietes līdz šim Godasardzē Latvijā nav dienējušas. Ir Godasardzes rotas sastāvā bijušas dažas sievietes, taču līdz Godasardzes funkciju pildīšanai nav nonākušas dažādu apsvērumu dēļ. Vairāk vai mazāk tāpēc, ka mums viņi ir bijuši tikai vienlaicīgi, piemēram, viena meitene, un tad nu, ar vienu meiteni ir pagrūti nodrošināt Godasardzi. Nu jā, un tad mums ir radusies ideja, kad mēs varētu aicināt meitenes pievienoties Godasardzē. Un tur pamata uzdevumi būtu tieši tie paši? Protams, jā. Pasaule plūst un mainās, un stereotipi plūst. Un mēs esam gatavi mainīties līdz pasaulē, jo, kā ir teicis Dižgars Rainis, pastāvēs, kas pārvērtīsies. Un jā, tad šis ir tas brīdis, kad mēs aicinām meitenes nākiet pieskieties. Cik jūs pats jau gadus esat Godasardzē? Tā, šis ir sarežģīts jautājums. Sākotnēji es Godasardzē uzsāku dienēt 2008. Gadā, kā Godasardzes rotas karavīrs. Pats esmu stāvējis pie brīvības pieminekļa un prezidenta pils. Tad mana karjera mani aizveda uz Nacionālās aizsardzības akadēmiju. Un pēc tam, pēc Nacionālās aizsardzības akadēmijas absolvēšanas, es atgriezos Godasardzē kā vada komandieris. Un šobrīd aprit mēnesis, kopš es Godasardzes rotas komandieris. Kā tā Godasardzes pie brīvības pieminekļa tā reāli izskatās? Tā ir lieta, ko mēs ikdienā ejot garām piemineklim redzam, bet kāda ir tā, nu, tie fiziskie parametri? Cik ilgi jāstāv karstumā, augstumā? Jā, tad Godasardzes tiek izvietot pie brīvības pieminekļa katru dienu no 10:00 līdz 16:00. Principā katrai Godasardzes maiņai tās ir 2 stundas dienā. Stunda Godasardzes stāv, tad viņiem ir maiņa, 2 stundas viņiem ir laiks atpūsties, un pēc 2 stundām viņi atkal ieņem šo te godpilno posteni. Godasargi vai pieraduši, ka visi vēlas nobildēties? Jā, nu ar to ir visādi kuriozi gadījumi arī bijuši, protams. Un, pastāstiet kādu varbūt? Gadus atpakaļ bija, kad pa vidus ar Godasargiem uzbraucis, piemēram, apvidus automašīnu. Ir ļoti daudz un dažādi jā, bijuši, bet Godasargi palika vietā neizkustējās no savu posteņu. Stāv kā stāvējies. Vēl runājot par Godasargu dienas, tu pavisam nesen karavīri pārstāvēja arī Latviju militārajā parādē Francijā par godu Bastīlijas ieņemšanas gaddienai. Ar ko šī parāde ir īpaša un varbūt arī kādi izaicinājumi šajā laikā? Jūs saprotat, ka tajā laikā tomēr tāds karstumvilnis bija Eiropā.
Jā, mūsu karavīri piedalījās. Mums tas, neteikt, ka ir liels izaicinājums, tā ir tāda ierasta prakse. Eiropas valsts, NATO valsts aicina mūs piedalīties viņu militārās parādēs, tāpat kā arī mūsu militārā parādē piedalās vairāku valstu pārstāvju karogrupas. Un jā, karavīri, kas piedalījās, minēja, ka bija diezgan karsts, izaicinoši, bet nu, tāds ir mūsu dienests. Mums noteikti bija gods skatīties to. Ko vēlat godsardze vismaz nākamajos 30 gados? Nu, es domāju izturību, arī meiteņu pieplūdumu. Un, nu jā, turpināt godam sargāt mūsu šos te... Pamatprincipus mūsu brīvību un Latviju, protams. Paldies par šiem iedvesmojušajiem vārdiem un paldies par sarunu, lai veiksmīgas dienas turpmājumā. Nacionālo bruņoto spēku godsardzes rotas štāba bataljona komandieris Kaspars Kukša bija mūsu.